Mīļie draugi, sveiciens jums visiem valsts svētkos. Un, jā, tas ir labi, ka mēs aplaudējam savai valstī, tas ir ļoti labi. Un šajā valsts svētku dienā es atļaušos jums piedāvāt tādu pirmā brīdī varbūt provokatīvu un varbūt svētkiem it kā nepiemērotu tēmu, ko es jau pieteicu pagājušajā reizē. Proti konsekvents egoisms kā ceļš pie Dieva. Konsekvents egoisms kā ceļš pie Dieva. Un kā mēs to varbūt arī redzēsim, es tā gribu cerēt, jūs ieraudzīsiet, ka tā nav nemaz tik briesmīga provokācija no manas puses. Un varbūt pat mēs nonāksim pie tā, ka tam visam ir zināma saikne ar šiem svētkiem, kuros mēs šodien esam satikušies, bet nu, mēģināsim par to visu tad runāt pēc kārtas. Ievadā es gribētu atgādināt jums vēlreiz vienu lietu, par ko esam daudzreiz runājuši, gandrīz katrā vakarā, vienā vai otrā formātā. Proti, ka kristīgās meditācijas ceļš, ja mēs abstrahējamies mazliet uz mirkli no tā, ka tā ir ļoti konkrēta lūkšanas prakse, bet sakam, ka tas ir tāds mūsu attieksmes un garīgās izaugsmes ceļš, tad mēs varam sacīt, ka meditācijas ceļš aicina mūs pāri visām lietām, un to es vēlreiz un vēlreiz pasvītroju, vingrināties, uztvert šo realitāti tādu, kāda viņa ir, vismaz mēģināt to darīt, pavisam noteikti mācīties arī šo dzīvi un realitāti pieņemt, tādu, kāda viņa ir, pretstatā mūsu centieniem viņu tūdaļ pakļaut kaut kādām savām ideoloģijām, uzstādījumiem, priekšstatiem un tēliem, kā mēs bieži par to runājam. Jo tikai tad, saka šī gudrība, kad tu esi tā pa īstam pieņēmis to, kas ir, un savienojies ar to, kas ir, un zināmā mērā izlīdzis ar to, kas ir, Un es sapratu, nu, dzīve ir tāda, kāda viņa ir, un tā pasaule, kurā es dzīvoju, ir tāda, kāda viņa ir. Dīvainā kārtā tikai tad tu esi spējīgs arī radoši sākt mainīt šo realitāti. Tikai tad mūsos parādās kādi pilnīgi jauni spēki, kas ļauj mums šo pasauli pārveidot. Un kā reizi tas cilvēks, kurš uzreiz metās viņu pārveidot, pat neiedziļinājies tajā, kas ir tas, ko viņš taisās pārveidot, ļoti bieži piedzīvo savu iespēju robežas un lielu vilšanos. Tātad vēlreiz, tas svarīgais princips ir, ka mēs mācamies šīs klusās lūkšanas laikā, kur mēs apzināti pieklusinam savas domas un koncentrējamies uz šo lūkšanas vārdu, uz šo mirkli, kurā mēs esam, mēs mācamies pieņemt, redzēt, realitāte, bet tai skaitā arī sevi, un par to mēs runāsim šodien diezgan daudz, redzēt sevi iespējami godīgi. Un tad, kad tu esi sevi godīgi ieraudzījis, bieži vien ar to pietiek, lai tu ieraudzītu arī kādas durvis, kuras līdz šim tu esi cītīgi ignorējis, bet caur kurām izejot, tu atrodi zāļainas ganības, izsakoties Jēzus vārdiem. Tu atrodi pilnīgi kaut kādu jaunu iespēju dzīvot un pasaulē būt. Nu, lūk, un tieši šādā griezumā, kad mēs mācamies iepazīt sevi un godīgi atzīt to, kas mēs esam, es aicinu jums šovakar tuvoties šim vārdam egoisms. Konsekvens egoisms, kā ceļš pie Dieva. Jo es lieliski apzinos, ka no vienas puses savās redzamajās izpausmēs, savās konkrētajās redzamajās izpausmēs, kur mēs ņemam vienu cilvēku vai sevi pašus vai kādu citu un skatāmies uz to, kā mēs dzīvojam un izturamies, redzamajās izpausmēs egoisms ir vienmēr ļoti nepatīkams citiem, kad viņi redz cilvēku, kas ir kaut kā centrēts uz sevi, tas ir nepatīkami, bieži vien arī traucējoši. Un, kas ir ļoti interesanti, visās redzamajās izpausmēs egoisms ir ļoti mokošs mums pašiem. Un aizsteidzoties visam priekšā, tā būs mana galvenā tēze, ka lielāko tiesu mēs šajā pasaulē ļoti, ļoti mocamies tāpēc, ka mēs neesam konsekventi
savā egoismā un apstājušies kaut kur nelīdz galam sapratuši, kas mēs esam un kas mūsos notiek, mēs mocamies. Egoisms ir ļoti mokošs. Bet, lūk, es gribētu uzdot jums mazliet provokatīvu jautājumu un pajautāt, kā jūs definētu, ko nozīmē būt egoistam? Jā, labi, tas nozīmē būt sevī centrētam, tas nozīmē kaut kādā ziņā domāt par sevi, savas intereses likt visam priekšā. Bet vēl mazliet vairāk, mazliet konkrētāk, respektīvi, kas tad notiek mūsos, kas tas ir par procesu, kas liek mums būt egoistiem? Lai kā mēs saprastu šo vārdu. Un es lieliski saprotu, ka atbildes varētu būt ļoti dažādas, un visas mēs nevaram apskatīt, bet es gribētu jums šovakar piedāvāt ļoti konkrētu vienu skatījumu. Jūs varat par to tam piekrist, nepiekrist, kā jūs gribat domāt dažādi, bet es sacītu sekojošu lietu, ka no visa tā, ko es saprotu, gan no tā, ko man saka prāts, nezinu, zinātne, viss, ko es zinu par cilvēku līdz šim, es došu vien zinu maz, bet tomēr, viss, ko es zinu par cilvēku ar prātu, un pilnīgi viss, ko es par viņu zinu no Bībeles, man saka vienu interesantu lietu, ka mēs esam tā būvēti, ka mēs pēc savas dziļākās būtības īsti pat nevaram nebūt egoisti. Mēs īstenībā tā esam kā būtnes veidoti, lai mēs šajā pasaulē dzīvotu un mēs maksimāli baudītu un gribētu baudīt to, ko mēs sev apkārt redzam un to, ko mēs no šīs pasaules varam paņemt. Tātad es definēšu egoismu šajā vakarā, tas ir tikai šī vakara definīcija, kā mūsu vēlmi un nepieciešamību. Nemitīgi kaut ko saņemt. Cilvēks ir būtne, kuram ir nepieciešamība nepārtraukti ņemt, uzņemt, saņemt, baudīt. Nu, tas baudīt, starp citu, var arī būt un var nebūt, bet tas galvenais ir, ka, lai tu būtu, piemēram, fiziski dzīvs, tev ir jāēd, tev ir jāelpo, tev ir vajadzīgs ūdens, tev ir vajadzīgs jumts virs galvas. Tieši tāpat, lai tu varētu normāli justies šajā pasaulē, tev ir vajadzīgs vēl vesela virkne citas lietas. Un jūs saprotat, jebkurš dzīves organisms, arī cilvēks, šādā nozīmē pēc savas dabas ir egoistisks. Un ziniet, mēs nevarēsim tur vainot nevienu citu, kā mūsu radītāji. Pie šī fakta. Ka mēs esam būtnes, kurām ir vajadzīgs ņemt un uzņemt, kuras grib visu laiku kaut ko uzņemt, jo viņas no tā pārtiek un tāpēc viņas dzīvo. Un tas, lai jums ir pirmais sarkanais signāls pie šīs tēmas, konsekvences egoismas kā ceļš pie Dieva, ka redziet, kamēr vien mēs esam, kā cilvēciskas būtnes, mēs nekur nespruksim no vajadzības saņemt, no vajadzības Nu, kaut vai vienkārši izstiept savu roku un noplūkt augli un to apēst, lai mēs būtu dzīvi. Un es vēršu jūs uzmanību, ka tad, kad mēs lasām Bībeles otro nodaļu par to, kā Dievs radīja Ādamu un Ievu, mēs pēc klasiskās teoloģiskās schēmas redzam aprakstītu tīru, perfektu, brīnišķīgu pasauli, Ēdens dārzu. Kurā Dievs ieliek cilvēku, ko bija veidojis, lai tas koptu šo dārzu un sargātu. Dod viņam citiem vārdiem sakot zināmu jēgu viņa eksistencē. Bet kas ir interesanti, tas dārzs ir pilns ar kokiem, no kuriem cilvēks drīkst ēst un viņam vajag ēst. Dievs nerada būtni, kura ir spējīga dot un dot un dot un dot. Viņš rada būtni, kura ir spējīga ņemt un ņemt un ņemt. Un viņai pie tam nevis tiek viens kociņš iedots, vai ne? Ēd no tā kociņa tagad. Viņam uztais dārz, un tas ir saprotams, jo tas ir kā tas sasaucās ar mūsu dabu.
Tagad tu esi ēdzis vienu dienu banānas, tad otrā dienā tev vairs negribās. Tu gribi kaut ko citu. Dodiet man vēl kaut ko. Lai es būtu dzīvs, es uzņemu sevi. Un šādā nozīmē pat Ādams un Ieva bija zināmā mērā egoisti. Protams, ne tā, kā mēs to saprotam. Šobrīd viņi nebija centrēti sevī. Viņi vispār varbūt nesaprata to, ka viņi centrēti sevī. Varbūt viņi bija centrēti sevī. Bet skaidrs bija viens, viņi bija dārzā, un šis dārzs viņus kārdināja ar dažādiem augļiem, bet lielākoties tur nebija nekāds kārdinājums, jo tad tu redzi vienu auglu, tu vienkārši viņu noplilts, un tu viņu baudi, un tu saki, es tā gribu cerēt, ka viņi teica, paldies tev, Dievs, ka tu esi devis mums šādu auglu. Nu, to mēs, protams, nezinām. Bet ideja ir kā tāda. Viņi bauda šos augļus. Šie augļi viņus kārdina, un principā tieši tāpēc beigu beigās notiek visa lielā problēma. Bībeles trešajā nodaļā, ka viņi grib ēst no šiem augļiem. Un Čūska saka, vai tad Dievs nav ļāvis jums ne no viena kociņa ēst? Un Dievs saka, nu nē, viņš mums ļāv ēst, vai ne? Viņš tikai no tā viena neļāv ēst. Un, protams, kā jūs uzreiz saprotat, kas tā tas ir? No viena nevar ēst. Tieši tas ir droši vien visgaršīgākais. Ja? Redziet, ko es ar to gribu jums teikt, draugi? Arī Ādams un Ieva bija būtnes, kas baudīja augļus. Viņi bija būtnes, kuri gribēja saņemt. Un viņi saņēma. Tas ir kā radītājs, ir lietas veidojis. Cilvēks netiek ielikts tuksnesī, viņš tiek ielikts dārzā. Viņš tiek ielikts pasaulē, no kuras viņš var paņemt to, kas viņam ir vajadzīgs. Un tāpēc tā otra tēze, ko es gribētu likt jums pie sirds, tā pirmā ir, ka respektīvi mēs nekur nevaram sprukt no šī egoismu, jo tas ir pat vēl pirms grēkā krišanas. Bet no otras puses, kā acīm redzot, stāsts ir tieši par to, ka kaut kas nav kārtībā ar to, kā šī vēlme ņemt un saņemt un baudīt un iegūt, kā viņa tiek pielietota, ja tā drīkst teikt. Nevis ar pašu faktu. Ar pašu faktu, ka mēs esam radītas būtnes, līdz ar to ne pašpietiekams, bet esam ierobežotas būtnes, kurām ir vajadzīgs ņemt. Viņas ir apveltītas, mēs esam apveltīti ar vēlmi ņemt, dzīvot. Un lai mēs saprastu, kas nav ar mums kārtībā ar šo vēlmi, tad es gribētu jūs aicināt aizdomāties par diviem svarīgiem jēdzieniem, kuri ik pa brīdim parādās arī meditācijas kontekstā, bet ne tikai. Un šie divi jēdzieni ir dziļums un plašums. Proti, jūs esat noteikti dzirdējuši, vai ne, ka meditācijas ceļš mūs aicina kļūt par dziļākiem cilvēkiem, iet dziļumā. Es esmu daudzreiz dzirdējuši šos vārdus. Nebūt virspusē, nebūt virspusējiem, nebūt pa virsu, pa ārpusi, bet iet dziļumā. Dziļumos, meklēt savu dziļāko esību, savu dziļāko būtību. Un es gribētu jautāt, ko nozīmē šie dziļumi. Kas tas ir par dziļumu? Par ko mēs te runājam, kad mēs sakam, mums ir jāiet dziļumā? Un otrs jēdziens ir šis plašuma jēdziens, kur mēs sakam, meditācija aicina mūs paplašināt savu apziņu, paplašināt mūsu uztveri, izplest mūsu sirds robežas. Nu, ļoti dažādās metaforās tas tiek sacīts. Bet tātad mēs esam aicināti iet dziļumā, un mēs esam aicināti iet plašumā. Un tas jautājums ir, ko tas nozīmē, ko mēs ar to īstenībā saprotam. Un sāksim ar tātad šo virspusi un dziļumu. Kas ir virspusi un kas ir dziļums? Un šeit es gribētu jums iedot vienkārši vienu piemēru, kas priekš manis palīdz saprast, kas ir tas dziļums, par ko jau senie kristīgie domātāji runāja, pirms varbūt mūsdienās mēs pielietojam tādus iedzienus kā zemapziņa un tā tālāk. Tieši tad, kad mēs runājam par cilvēka vēlmi, mēs ļoti labi varam atšķirt virspusi no dziļuma. Nu, ne ļoti labi, teiksim, uz citiem vienmēr tas ir labāk nekā uz pašiem, bet mēs varam atšķirt virspusi no dziļuma. Un es jums došu vienu piemēru. Nu, iedomājieties, ka ir viens cilvēks, biznesmenis, vai biznesmene, un šis cilvēks
kādā dienā izdomā, ka viņš vēlas izveidot tirdzniecības centru. Tas ir ļoti labs veids, kā nopelnīt naudu, ja, veidot tirdzniecības centrus. Tur ir savu ļoti interesanta dinamika, ja, ka tad, kad tu sapulcini, tur zinām veikalu skaitu, tur sāk nākt cilvēki. Tad, kad tur nāk cilvēki, tad tur visi veikali raujās. Nu, tur ir tāda interesanta lieta. Ļoti laba mašinērija. Tu beigās var smelt naudiņu ļoti dažādos veidos no cilvēkiem. Un ne tikai no klientiem, bet arī no pārdevējiem un tā tālāk. Un viņš veido šo tirdzniecības centru. Viņš pamostās ar šo domu, tas ir, ko viņš grib darīt. Un viņš sāk pie tā strādāt, viņš sāk viņu veidot. Viņš iegulda tajā milzīgu darbu. Un viņš viņu izveido. Un iedomājieties kādu situāciju, ka, piemēram, nu, tagad, kad tas centrs jau tur strādā, tur saimnieks vai īpašniece staigā pa šo veikalu, un, piemēram, tur redz pēkšņi, ka uz grīdas ir izliets kaut kāds, kaut kas tur ir izliets, nav saslaucīts. Jūs varētu iedomāties viegli, kā šis cilvēks uzreiz kļūst dusmīgs, kas tas ir, viņš sāk reaģēt, viņam viņa centrs, tirdzniecības centrs ir ļoti svarīgs. Un tas ir, ko es gribu jums ļoti teikt. Viņš ceļās un guļās, ja tādrīkst teikt, ar šo domu par to, ko viņš veido. Un tas viņam ir tik svarīgi, ka viņam reāli visas spalvas saceļās uz muguras gaisā, ja viņš redz, ka viņa centrā notiek kaut kas, kas apdraud viņa tirdzniecības centru. Mans jautājums jums. Vai šī viņa vēlme izveidot izniecības centru un labākot izniecības centru, kāds ir iespējams. Vai šī viņa vēlme izveidot izniecības centru ir tā, kas raksturo viņa dziļākos motīvus? Un, ja jūs mazliet padomāsiet, jūs sapratīsiet, ka, protams, nē. Kaut arī viņš ļoti uztraucās par savu tirdzniecības centru, un patiesībā ir tā, it kā liktos, ka visa dzīve ir koncentrēta šajā objektā. Un ja tur kaut kas nav kārtībā, tad cauri. Mēs taču saprotam, ka viņš ir cilvēks, nav, ka tas nav tā, ka viņš, teiksim, piedzīme šajā pasaulē ar tādu misiju taisīt tirdzniecības centrus. Viņš domā, ko es varu labi izdarīt cilvēcēji? Es taisīšu tirdzniecības centrus, lai viņam varētu iepirkties. Mēs saprotam, ka tas tirdzniecības centrs ir veids, kā dabūt kaut ko citu. Nopelnīt naudu, piemēram. Un redziet, tanī brīdī, kad viņš pats vai kāds cits teiktu, mīļais draugs, neskatoties uz to, ka tu esi tik ļoti tur koncentrējies uz šo te savu tirdzniecības centru. Patiesībā tas, ko tu īstenībā vēlies ir, vienkārši nopelnīt naudu. Un ja tu varētu šo naudu nopelnīt citā veidā, tu iespējams darīt kaut ko pavisam citu un pārdzīvot par kaut ko pavisam citu. Tas nozīmē sasniegt vienu mazlietiņu dziļāku izpratni par to, kas šajā cilvēkā notiek. Un, ja tirdzniecības centrs ir milzīgi liels piemērs, jūs varat sameklēt dzīvē daudz mazākus piemērus. Bet vēl vispirms aiziesim vienu solīti tālāk. Kā jums liekas vai atbildi, ka šis cilvēks grib nopelnīt naudu, taisot šo tirdzniecības centru? Un tāpēc viņš viņam ir tik svarīgs? Vai tā ir galējā atbilde uz jautājumu, kas viņu motivē? Jo jūs saprastu pēc kāda mirklīša, ka kaut kādā ziņā arī tā nauda jau ir tikai instruments. Jā, viņš grib naudu nopelnīt. Viņš ir atradis šādu veidu, kā viņu nopelnīt. Kāpēc tu gribi nopelnīt to naudu? Iesim vienu soli dziļāk. Mēģināsim saprast, jūs sakat sevi izcelt. Varbūt tas ir tas galvenais. Pierādīt sevi, apliecināt sevi. Beigās, ja mēs kāpsim tur vēl kādu stāvu zemāk, mēs konstatēsim, ka ir viens ļoti labs vārds, kas apraksta mūsu dziļākās motivācijas. Laime. Tieši tā. Viņš grib būt laimīgs. Un no šāda viedokļa katrs cilvēks šajā pasaulē grib būt laimīgs. Tas viņa dziļākais egoisms ir šī vēlme būt laimīgam. Šī vēlme būt piepildītam, būt justies laimīgam, kā mēs sakam. Tas tāds
Diezgan izplūdis, protams, vārds, jūs saprotat atkal, vai ne? Visi mūsu vārdi ļoti maz derīgi tad, kad viņi tur mūsu dziļumos sāk darboties. Bet ko es gribu jums teikt? Es gribu jums sacīt, ka tas stāsts par dziļumiem ir stāsts par to, kas mūs patiesībā vada. Stāsts par to, kas mūsos īstenībā notiek. Pretstatā tām ārējām virspusējām izpausmēm, kurās mēs šos dziļumus realizējam, kurās mēs šīs dziļākās strāvas, kas mūsos ir, izpaužam. Un tad es varētu jums jautāt vēl vienu soli tālāk. Es varētu jautāt, jā, tad, ko nozīmē būt laimīgam? Kas tad tas ir? Es varētu vienoties, ka visi grib būt laimīgi. Visi grib būt laimīgi. Ādams un Ieva, viņiem nebija, viņiem vēl līdz tirdzniecības centriem bija diezgan tālu, bet viņi arī gribēja būt laimīgi. Viņi gāja garām, un tur bija kaut kas pilnīgi vēl nepazīstams augls, un Ieva teica, Ādam, kā tu skaties, ja mēs ņemtu un pagaršot šo šodien? Ādams teica, protams, sieviņa, vai tu nebūtu tik laipni nenomizot viņa. Labi. Bet tā, tad viņi gribēja būt laimīgi. Viņi gribēja būt laimīgi. Un viņi to darīja tā, kā viņiem tas bija iespējams. Mēs gribam būt laimīgi tā, kā mēs to saprotam. Un atkal aizsteidzoties visam priekšā, draugi, tas traģiskais ir, ka mēs pieķeramies tirdzniecības centriem. Vai varbūt naudai. Un mēs sakam, tas ir, kas es esmu. Šis ir, kas man ir svarīgi. Tas ir, pēc kā es tiecos. Ja man nav tirdzniecības centri, tad man nav dzīves. Tad visu man dzīve sabrukusi. Un redzēt, te mēs sākam jau mazliet nojaust, ka pēc konsekvences egoismas ir mazliet labāks nekā nekonsekvences. Jo, ja mēs tā pa īstam iedziļināmies, tad mēs saprotam, ka skatoties vismaz uz mūsu vēlmēm, cilvēks ir kā tāds bezdibenis, kā tāds milzīgs, tukšs, liels trauks. Un man liekas, viena situācija, vai nu, nevar teikt vieta, bet viens laiks, kurā mēs īpaši spilgti to pie cilvēku varam redzēt, ir viņa bērnība. Kur, piemēram, pie bērna ir tā, ka tu viņam vari, es domāju, dot gandrīz visu, un viņš vienalga gribēs vēl mazliet vairāk. Mēs esam pieraduši mazliet apslēpt to. Zin kā, badīgam būt, tas tā kā mazliet nav labi. Bet dziļumā mēs gribētu gan. Mēs gribētu gan. Mēs esam kā milzīgs trauks, kurš gribētu iesūknēt iekšā visu. Un tad viens veids, kā es varu to iesūknēt, ir, ka man ir daudz naudas. Ja man ir ļoti daudz naudas, tad es varu paskatīties, reku māja, mana. Reku zirgs, mans. Reku jauna mašīna, mans. Bet vēl ir vieta. Nauda viss iztērēta. Nu, tad jāiet vēl viens centrs jātais, ja? Lai varētu to naudu dabūt, un tad varētu vēl kaut ko apēst. Milzīgs iekšējs tukšums. Milzīgs tukšums. Briesmīgs tukšums. Šajā galīgajā cilvēkā, ierobežotajā, galīgajā, konkrētajā mūsos cilvēciņā mājo bezgalīga vēlme ņemt un saņemt. Un ja jūs domājat, ka tas ir tāds ļoti liels filozofisks koncepts, tad nav tik traki, es varētu paslēpties aiz cienījamā Augustīna platās muguras, un viņš varētu nākt man palīgā ar savām koncepcijām, un viņš to aprakstīja visu ļoti cēlā veidā. Ļoti, ļoti cēlā veidā. Viņš teica tā, viņš teica, ko Bībele saka par mums? Mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Un jūs zināt, ka tas vārds tēls nozīmē apveids, forma. Esam daudzreiz par to runājuši lekcijās. Un Augustīns saka apmēram sekojoši, viņš saka, nu redziet, tas ir tas iemesls, kā dēļ cilvēka dvēsele ir nemierīga un nemiera pilna. Tāpēc, ka mūsos ir forma, mūsos ir, nu garīgā nozīmē, protams, mūsos ir trauks, kas ir domāts Dievam. Un jūs jautāsiet, kas ir Dievs?
Es šajā gadījumā jums mazliet paskaidrošu. Dievs šai gadījumā ir pretstats galīgajam. Dievs ir bezgalīgs. Dievs ir neierobežots. Dievs ir viss. Dievs ir vairāk nekā viss. Un viņš saka, ja mēs sakam, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla, mūsos ir šī vieta Dievam, mūsos ir bezgalīga vieta. Bezgalīga vieta. Jā, šis te lielais melnais caurums, es atvainojos, ko nekas cits nevar piepildīt, kā tas, kurš pats ir bezgalīgs. Un mēs sūknējam visu iekšā, jo tas ir, kas mēs esam. Viņš saka, mūsu dvēseles nejūtas piepildītas, kamēr tās nav atradušas to, kas ir bezgalīgs. Jo bezgalīgs tukšums prasa visu. Tu nevari viņu aizpildīt ne ar ko mazāku. Tu nevari viņu aizpildīt arī ar bezgalīgi daudz atsevišķām lietām. Tāpēc tāpat kā tu bezgalību nevari sasniegt, vienkārši pievienojot vēl vienu priekšmetu klāt pie pārējiem. Ir pilnīgi citi mērogi. Šis bezgalīgais tukšums prasa visu. Viņš saprotat ideju. Cilvēks ir totāls egoists. Viņa būtība ir būt šim tukšumam, traukam, kurā Dievs ienāk. Dievs ielējas šajā traukā. Varam to saukt par totālu egoismu, varam to sacīt atkal skaistāk, ka tas ir visas radīšanas nolūks saskaņā ar Bībeles tekstu. Jo, ko tad Bībele saka par to, kāpēc šī pasaule ir radīta? Viņa ir radīta tāpēc, lai tajā varētu būt cilvēks. Oj, cik egoistiski, bet nu labi. Un, kāpēc ir radīts cilvēks? Tāpēc, ka Dievs ir gribējis sevi dot. Redziet, tā ir tā starpība starp radību un radītāju. Par to daudz ir runājuši filozofi. Radītājs ir tas, kurš dod. Viņš ir bezgalīga došana. Viņš ir šis bezgalīgais avots, no kura plūst lietas. Un radība ir tas, kas to ir spējīgs uztvert, kas ir spējīga ņemt. Un cilvēks ir vispārākā radība. Nu, tādā nozīmē tieši tāpēc, ka mūsos ir šis bezgalīgais tukšums. Redziet, tagad tu, es atvainojos, lūdzu, piedošanu visi biologi un dzīvnieku mīļotāji, ja, bet tagad tavā priekšā ir vardīte. Tavas iespējas darīt viņu laimīgu ir salīdzinoši ierobežotas. Tāpēc, ka viņas prasības pret realitāti ir samērā ierobežotas. Viņi ir sasildīti, viņi ir pēdusi, viņi ir mitrumā, viņi dabū viss, kas viņai ir vajadzīgs. Un faktiski, ko tu viņai? Nu, nolasīs no Cicerona viņai kādu teikumu. Nē, nu, varbūt, ka viņai tas palīdz, es tiešām nezinu, nopietni. Bet man ir nenalgas aizdomas, ka viņi nenovērtēs šo Ciceronu. Bet iedod man cilvēku, es viņu ielikšu siltumā, es viņu ielikšu mitrumā, ja? Pabarošu, ja? Visu iedošu. Un viņš teiks, un tagad? Man ir garlaicīgi, man ir pārāk labi, man gribās izaicinājums. Un tad viņam iedos izaicinājums, viņš teiks, bet tagad man gribās vēl kaut ko citu. Ko tu gribi? Es nezinu, ko es gribu, bet kaut ko gribās. Neesat kādreiz tā konstatējuši, ka kaut ko gribās, nezin ko. Man tā šādi tad ir, ienāk mājās, ja kaut ko gribās, piemēram. Ja? Tu pat nezin ko, bet kaut ko gribās. Labi, tas tāds joks mazliet. Bet cilvēks ir ar šo bezgalīgo potenciālu uzņemt sevi. Fiziskas lietas viņam nepietiek. Viņam ir arī tas garīgais tukšums. Viņam ir tas tā vēlme saprast, vēlme zināt, vēlme iedziļināties. Tur dar ne tikai Cicerons, tur dar visi fantastikas autori. Tur viss dar. Un vienalga ir bišķi pamaz. Un tas ir, kā Bībele saka, kas ir radīšanas nolūks. Dievs grib dot labumu. Lai viņš varētu dot labumu, viņš grib dot maksimālo labumu. Lai viņš varētu iedot maksimālo labumu, viņš jādod sevi. Lai viņš varētu iedot sevi, viņš rada būtni, kur vienīgā ir spējīga. Gribēt viņu. Gribēt bezgalīgo. Gribēt to, kas ir pāri par visu un vairāk par visu. Un tas ir, kas ir cilvēks. Un tāpēc to ir svarīgi, starp citu, vēl piebilst un iegaumēt šai brīdī, ka
ka mēs bieži vien jūtamies nepiepildīti tieši tāpēc, ka mēs netiekam līdz šiem dziļumiem, mēs nepazīstam sevi pa īstam. Mēs sakam, oj, tas viss tur tā. Man jau to centru vajag, to, jūs saprotat, nu, tas ir, kas man piepilda. Tas tirdzniecības centrs, tas ir tas. Tā nauda, tas ir tas, kas man piepilda. Bet jūs saprotat, tā doma ir tajā, ka īstenībā, līdz zināmai dzīves robežai un posmam, tur ir tā, vēl savādāk jāsaka. Vistrakāk ir, ka mēs nespējam to centru uzbūvēt. Tāpēc, ka mums ir tad tāda sajūta, ka ja mēs viņu beidzot dabūtu gatavu, mēs būtu laimīgi. Bet kādreiz tie, kas viņu ir uzbūvējuši, mums pirmie teiks, īsti līdz galam tas to laimes sajūtu mums nav iedevis. Ja? Tas ir tas interesantais. Jo vairāk tu dzīvē dabū paņemt, jo tu īstenībā saproti, tas neder, tu ej uz priekšu. Žēl, ja tu nedabū daudz ko realizēt, un tu paliec pie sapņiem, jo sapņi vienmēr ir ļoti rožaini. Bet tā tad vēlreiz, tas trakums ir tajā, ka mūsos ir bezgalīgs tukšums, un mēs mēģinām viņu aizpildīt ar dažādām lietām, cilvēkiem un gudrībām un visu pārējo, un Augustīns mūs pareiz brīdināja, viņš teica, neiet cauri, tāpēc, ka lai cik atsevišķas lietas, galīgas lietas tu salikt kopā, tu nedabūs bezgalību. Dabūs lielu, galīgu lielumu. Tur ir jāiet dziļumā. Un jāsaprot, ka mūsu patiesā vēlme ir vienotība ar visu. Jā, jā, mēs gribam visu. Pilnīgi visu. Un tas ir kārdinājuma būtība. Jūs saprotat, man ir viss ēdens dās. Jūs domājat, cik viņam bija kvadrāta kilometra. Viena auga. Viņš ir bezgalīgi liels. Bet viens kociņš aug. Un to nedrīkst ēst. Un ar to pietiek, lai es būtu nelaimīgs. Tiklīdz es saprotu, ka es nedrīkst to ēst, un kāds man vēl pasaka, a, kāpēc? Ar mani ir cauri. Ievi stāv pie koka un domā, es šovakar gribētu tieši šo koku. Ko tad man tie banāni? Tos jau es ēdu vakar. Jo mēs gribam visu. Mēs nespējam paciest robežas. Un kas ir tas reģiskais, draugi, ir, ka pat, ja mēs apēstu visu, kas mums ārējā pasaulē ir, mums vienalga būtu par maz. Un tas kociņš, man ir tāds nelāks aizdomas. Ka tas kociņš tika atstāts, lai viņi neēstu tieši tāpēc, lai viņi domātu par savu radītāju. Nu, tagad es ļoti filozofēju. Lai viņi domātu par savu radītāju. Par to, kas vienīgais aizpilda tukšumu. Bet tad, kad tu apēdi pēdējo vēl koku, domādama, ka tādā veidā tu tiksi vaļā no izsalkuma, tu piedzīvos smagu vilšanos. Visa šī pasaule tevi nespēja piepildīt. Bet tas ir atkal vēl cits stāsts. Bet es gribētu paspēt vēl pastāstīt par otru lietu. Tātad es tācīju dziļums. Un otra lieta ir plašums. Un to es mazliet īsāk jums stāstīšu, tāpēc, ka vienā no meditācijas vakariem mēs jau vienreiz par to runājām. Ka kaut kādā ziņā ar egoismu ir ļoti īpatnēja lieta. Egoisms ir tāds jēdziens, kurš maina savu raksturu. Pie tam ļoti plūstošā veidā. Proti, ko es ar to domāju? Redziet, sākotnēji, ko tad nozīmē būt egoistam? Ja domāt par sevi. Svarīgi ir tas, kā es jūtos. Mans ķermenis, vai ne, man labsajūta, vai ne, un tā tālāk. Un es domāju, ja es varētu nestrādāt, ja es varētu sēdēt visu laiku, man kāds masēt muguru, vai ne, lietu tur kaut ko mutē iekšā, tā būtu dzīve. Ja? Nu, tā nebūtu dzīve, tāpēc kā apnikt ļoti ātri. Bet, nu, labi. Sākumā mēs domājam par sevi. Bet tad mēs saprotam, ka, lai mēs būtu laimīgi, vai ne, mums ir vajadzīgi vēl citi cilvēki. Tie, kurus mēs mīlam, parasti tie, vai ne, kas mums patīk, teiksim tā. Jo mēs jau mīlestību jaucam ar patikšanu. Mums liekas, ka tas, kas patīk, tas ir mīļš, un tas, kas nepatīk, tas ir nemīļš. Man ir vajadzīgi tie, kas ir ap mani. Es būšu laimīgs, ja arī viņi man būs.
ja mēs būsim tajā lokā. Bet es saprotu, ka, mīļie draugi, lai man būtu apkārt tie mīļie cilvēki, man ir vajadzīga vēl lielāks cilvēku kopums, kas ir tie, kas domā tāpat kā es, kas redz pasauli tāpat kā es, kas ir manējie kopumā. Un mēs sākam egoistiski rūpēties ne tikai par sevi, ne tikai par savu ģimeni, mēs sākam rūpēties par savu konfesiju, par savu baznīcu, par savu kaut kādu dombiedru grupu, jo tie pārējie tā, bet nu, mēs te turamies, un tas mums dod jēgu, un tas mums dod sajūtu, ka mēs esam kaut kas. Un mēs domājam par mūsējiem. Tad es saprotu, ir vēl plašāki mērogi. Mēs sākam rūpēties par savu tautu. Te mēs nonākam pie 4. maija. Mēs sākam rūpēties par savu tautu. Mēs varam to darīt kā totāli egoisti. Mana tauta. Tie pārējie... Mana tauta. Jūs saprotat man pareizi. Man nav nekāda iebilduma pret to, ka mēs rūpējamies par savu tautu. Bet es jūs teicu mazliet viņu saprast, ka tā ir viena stadija. Kur mēs saprotam, mēs esam kā tauta daļa no kaut kā vēl lielāka. No šī laikmeta, no šīs civilizācijas, no šīs pasaules, kurā mēs dzīvojam. Patīk mums viņi vai nepatīk. Un beigās mēs saprotam, mēs esam daļa no kaut kā globāla. Un mēs sākam saprast, ka mums ir... Mēs esam saistīti vienā veselumā. Mēs rūpējamies par mūsu planētu. Par mūsu visumu. Par šo pasauli. Un tanī brīdī, draugi, kad es egoistiski domāju nevis par savu grupu, un nevis par sevi, un nevis par savu grupu, un nevis par savu lielāko grupu, un vēl mazliet lielāko grupu, bet tad, kad es domāju par šo pasauli kopumā, sakiet man, vai es esmu egoists? Ja mans egoismas ietver ikvienu cilvēku, rūpējoties, sargājot, gādājot, kā Dievs sacīja, reku tev ēdens dārs, viņš tev paēdinās, bet tu kop un sargā viņu. Kop un sargā savu ķermeni, kop un sargā savu ģimeni, kop un sargā savus dombiedrus, kop un sargā savu tautu, kop un sargā savu sabiedrību, kop un sargā savu kultūru, rietumu civilizāciju, kop un sargā šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un pēkšņi, draugi, mēs saprotam, ka tanī brīdī, kad tu kop un sargā, nevis tikai savu to, kas ir iekšpus ādas, tas ir jākopi un jāsargā, un tas, kas ir ārpusē, tas nē. Uzminiet, kas tanī brīdī ar mani noticis. Vai es esmu egoists? Mēs diez vai teiksim, ka mēs esam egoisti. Cilvēks, kurš rūpējās par visiem cilvēkiem, par visu šo pasauli. Kurš saka, visi cilvēki ir svarīgi. Kurš saka, mums ir jāņem vērā visi. Katrs. Pat arī dzīvā daba, pat arī tas, ko mēs daram ar vidi, kurā mēs dzīvojam. Mēs to nesauksim par egoismu. Vēl vairāk draugi. Mēs to sauksim par kaut ko patiesi dievišķu, jo tas ir precīzi tas, kā Dievs rīkojās. Viņš gādā un rūpējās par visiem saviem radījumiem. Un šeit ir tas interesantais, draugi, ka jūs saprotat ideju. No vienas puses mūsos ir šis milzīgais sūknis, šī nepārtrauktā vēlme padarīt visu par savu. Un tā mums kaut kur mūsu dziļumos prasīt prasa pēc tā, ka mums ir vajadzīga Dieva klātbūtne, un pats Dievs bez nekā mazāk mēs nespējam apturēt. Mēs nespējam būt piepildītas, mēs nespējam apturēt savus alkas. Un no otras puses dīvainā kārtā, tad, kad mēs egoistiski rūpējamies ne tikai par šaurajiem mazajiem lokiem, mūsējie pretī svešajiem, bet mēs mācamies to paplest un izplest. Un Dievs mums rāda, varbūt tieši tāpēc, ka mūsu sirds ir piepildīta ar viņu klātbūtni šos lielos ceļus. Mēs realizējam pārsteidzošā kārtā atkal viņa klātbūtni. Un atkal mēs gribam visu pasauli, un otrs puses šai gadījumā mēs nezinām, kā gribam viņu paņemt, bet pa vidam notiek vēl tas dīvainais process, ka mēs pavēršamies pretējā virzienā. Mēs nevis viņu gribam sev, bet mēs gribam dot. Un šeit Dieva līdzība cilvēkā pa īstam realizējās.
Un mana tēze ir, tātad es par šo esmu runājis, vairāk neiešu, bet mana tēze ir šeit šovakar tā, ka egoisms kļūst problemātisks tad, kad mēs apstājamies. Tad, kad mēs apstājamies, zināmā dziļumā, un mēs sakam, man ir vajadzīgas konkrētās lietas, ja man nav konkrēto lietu, tad es esmu beigts, tad manas nav. Mēs esam uz ļoti plānu ledus, ļoti mocam citus un ļoti mocamies paši. Un esam neciešami cilvēki. Un, ja mēs apstājamies pie noteiktām robežām, ja mēs apstājamies tikai pie sevis, mēs sakam, tu esi egoists. Ja mēs apstājamies pie savas tautas, mēs sakam, nu, tu esi tur ultranacionālists, tur kaut kāds tur etnocentrisks cilvēks. Dažādi slikti apzīmējumi ir. Jo patiešām, nu, ja es tiešām domāju, ka tikai es un tikai manējie un tikai manas krāsas cilvēki drīkst dzīvot, nu, tur ir kaut kāda robeža, kura padara mani, zināmā mērā, nepatīkamu un katrā ziņā attālina mani no Dieva līdzības tiem cilvēkiem, kas ir ārpus manu loku. Bet tur, kur mēs šos robežas novelkam par šauru, par striktu, un nepārprotiet mani, mēs drīkstam rūpēties par savu atšķirību. Mums ir jārūpējās par savu ķermeni. Tā, ka tu rūpējies par visu kosmosu, tas nenozīmē, ka tu aizmirsti par sevi. Tieši tāpat rūpējies par savu tautu. Tu domā visu to labāko, lai viņi varētu dzīvot. Bet tev ir jāsaprot, ka viņi var dzīvot tikai tad, ja ir veselīgs arī tas apkārtējais konteksts. Tu nevar vienkārši noslēgties un teikt mēs un tie pārējie sliktie. Nē, tikai tad mēs augsim un veidosimies, ka mēs būsim daļa no lielāka konteksta. Un mums ir jārūpējās arī par šo kontekstu. Mēs nevaram būt akli, mums ir jāsako līdzi lietām, kas notiek, mums ir jārēģē uz viņām. Tad, kad mēs apstājamies pie kādām robežām, tur sāks problēmas. Un tas pārsteigums ir, ka tanī brīdī, kad mēs ļaujamies atkal lietām un ļaujām viņām parādīties tādām, kādas viņas ir, mēs saprotam, ka īstenībā, draugi, kaut kādā nozīmē Dievs jau visu patiešām ir labi iekārtojis. Un tā mūsu vēlme, tas nav nekas slikts pats par sevi. Tikai neapstājies. Tikai neapstājies. Nepārprotīsim vēlreiz. Tu drīksti gribēt arī visu to pārējo. Tu drīksti gribēt pat arī naudu. Un arī tizniecības centru tu drīksti celt. Ne par to ir stāsts. Bet zini, ka tas, ko tu patiesībā gribi, ir vēl kaut kas vairāk par to. Un kamēr tie ir vārdi, tamēr mēs tam neticam, mēs sakam, tas ir viss, kas ir. Kamēr mēs ticam, ka mūsu robežas beidzās ar mūsu dombiedriem un kristieši ir tikai tie, kas pieder mūsu organizācijai, nu neko, nu mēs tā vienkārši domājam. Un esam nepatīkami un mocamies paši. Bet tad, kad mēs ieskatāmies lietās, kad mēs saprotam, Mēs ieskatāmies tajā, kas mēs patiesībā esam. Mēs atklāsim, ka Dievs visu, kā jau teicu, ir labi iekārtojis. Viņš mums ir devis pieeju pie viņa paša. Un jo vairāk tas mūsu tukšums tiek piepildīts nevis ar konkrētām galīgām lietām, bet ar to, kas ir bezgalīgs. Jo vairāk mēs arī varam izplest savukārt savas rūpes vai, ja gribat, lietošu atkal skaistu, vienkāršu, bieži lietot vārdu mīlestību, Mēs varam izplest šo savu mīlestību, savas rūpes arī par pasauli, kas ir mums apkārt. Lūk, konsekvences egoismas, draugi, ir tas, kas mūs atved pie Dieva. Vienā vai otrā veidā. Un dīvainā kārtā viņš pat padara mūs dīvainā kārtā līdzīgus viņam. Tanī brīdī, kad mēs gribam savā uzmanības lokā ietvert šo realitāti kopumā. Un man liekas, ka meditācijas ceļš, lai cik jums tas liktos varbūt pirmā brīdī abstrakti, viņš mums to ļauj sagaršot. Tu apsēdies un, protams, tev galva ir pilna ar to, ko tu šajā brīdī gribi un ar to, ko tu šajā brīdī domā un redzi, bet šis klusums un miers aizved mūs pie tās klusējošās klātbūtnes, kura vienīgā patiešām mūs padara piepildītus. Tā ir mistiskā pieredze. Un pie tās cilvēks nāk ne tikai noliedzot savu egoismu, bet zināmā mērā saprotot, uz ko šis tukšums manī rāda un ko viņš prasa.